priekšā Vitālijs Birikovs, Latvijas sēdvolejbola izlases galvenais treneris. Vitālij, mēs runājam pēc 3-0-3 zaudējumiem. Kāds ir trenera skats, vai piepildījās apmēram prognozes, vai mēs varam spēlēt labāk, vai tas ir maksimums? Pats vienmēr ir arī uzvaras no komandas, ja un arī mēs strādājam, ejam uz tām uzvarām, bet uz laukuma notika tas, ko es nebiju gaidījis, jo pieredzējušie spēlētāji netika galā ar uzdevumu. Spēles sākuma ir ļoti labi, meistarība ir, bet uztraukums piespieda, nospieda, kā sviedra plāksni. Un kādas, teiksim, galvenās kļūdes, ko tas ievēroja? Galvenās kļūdes mūsu paša pusē, jo galvenās kļūdes neticība, nav ticības saviem spēkiem. Psihologu vai? Varētu psihologu, jo treneriem jābūt arī psihologu. Nu, Eiropas čempionu noteikti ik pa diviem gadiem. Teiksim, šis sastāvs, kas tagad manā skatījumā katru spēlu aizvod ar vienu labāku. Vai šim sastāvam ir perspektīvas, vai mums ir iespējas izvēlēties vēl kādu citu spēlētājs Latvijā? Paši jaunie čari, kas mums vienācēja, paši jau kādu satiekļiem un lielveikalus, un tālāk sāks iesākās sarunas, ja ingresi ar viņiem ir paši liela, ļoti grib treniņķis un nākus treniņķis, un prasē tas tālāk, un mums tālākais, un tālāk. Paši jau ir piemeklējuši vēl, tur kā divmetrīgs čaras ir atrasts, ja Dmitrijs, saka, parādīsies tūlētāju laikā. Dzīve radīs. No cilvēkiem es atkarījusi, ja vajag atrast vienu puisi, taisīs. Nu jā, jo arī augums izšķir ar visu sēdolē. Mums arī, jā. Mums stīgu arī mēs zaudējam. Mums stīgu tās cīņas, stīgu, kur ir tieši pieredzes trūkums. Okay, bet puiši droši vien ir gatavs spēlēt tālāk. Un atlikušās divās spēlēs iespējams, ka rezultāts būs savādāks. Jā, atlikušās divās spēlēs. Tas ir Azerbaidžām vietu, mums gaida rītdien. Korlēti gaidā ceturtdien. Jāspēlē, redzēsim, tur jau tās vietas sadalīsies, ja no 9. Bija 13. Ja tagad ir zināms, kur mēs spēlēsim, no 9. Tagad vārds ir komandas kapteinim Uldim Eltermanim. Uldi, ko veči pēc zaudējuma runāt ģērbtuvēs? Kas pa vainu? Protams, ka pārdzīvo. Psiholoģiski ir kaut kā. Tomēr tā atbildība tā Eiropas čempionātā, ka pārstāv valsts, tas ir liela. Kā tev liekas, vai spēļu pieredze mūsu komandai pietiekam ir šajam sastāvam? Nu, spēļu pieredze par daudz nekad nevar būt. Protams, jo viņi būtu bijusi vairāk, jo labāk. Kā ir, tā ir. Bet nu, būtu bijis vajadzīgi, protams. Nu, mēs tikamies ar spēcīgām komandām, piemēram, Ukraina spēcīgi. Pirmo sētmēt bijām tu uzvarēji. Kas tev liekas tas pats galvenais, kas mūsu komandai šobrīd arī citās spēlēs pietrūkst? Ticību sev, jo varam. Ticību sev, ka varam uzvarēt. Meistarība tā, ka būtu pietiekami? Nu, meistarība būs mīnus kādi ir. Var jau būt augstāk. Vairāk varbūt atbildīt vajadzēja pieredzējušies, vai ņemt sev. Nu, tev kā komandas kapteinim tagad jāsapur un jācīnās vēl par divās? Cenšamies. Andris Ulmans, mūsu komandas vadītājs. Pats savulaik spēlēt vadītājs volejbola izlasē. Andri, apmēram īsos vārdos, kāds ir stāvoklis vīriešu sēdvēlu volejbolā? Katrā ziņā vienmēr var būt lielāka konkurence, bet es varu teikt, ka šeit ir pa pēdējiem 3 gadiem, kopš mēs reanimējām vīriešu komandu. Jo nu, pēc 8. gada viņi principā izjūtas Latvijas parlaments, kas komitejas prezidenti, visi valde, vai ne, mums, sākot, palīdzēja, uzrunāja un teica, nu, jāreanimē šī komanda. Un tas arī notika, un tikai pateicoties tam, kad ir tas finansējums
ļoti liels salīdzinoši, ja, priekš mūsu mazās valsts, ja, ka mēs varējām šogad arī vairāk piedalīties starptautiskajos turnīros, gatavoties, trenēties regulāri, no ne, ir pozitīvas lietas, noteikti, tur Latvijā noteikti visi domāja par mums, un mēs varējām gatavoties pilnvērtīgi. Protams, ka nevaram salīdzināt ar to, kas notiek lielvalstīs, kad viņi trenējās 3 nedēļas, un projām no mājām, kas ir, nu, ko mēs nevaram izdarīt. Puiši visi strādā, tad upurējas savu ģimeni darbu, un, kā saka, tajā pašā laikā, nu, viņi atdeva principā visu treniņos, nevar teikt, ka mēs nebijām tam gatavi visam turčiem, bet tiešām lielais atbildības sloks un tā nervozitāte, nu, sasaistīt seģu galvās. Bet es nevienam puisim nevaru pārmest viņu cīnīt, ka viņi negribēja cīnīties, visi gribēja cīnīties, un komandai ir perspektīva. Un cerams, ka nāks jauni spēlētāji, un mēs varēsim vēl labāk nospēlēt pēc 2 gadiem, kad mums Eiropas čempions. Nu, mēs jau runājam, ka Latvija nav karēvīga tauta, mums tādi kaujas laukā ievainotie volejbolisti nenāk klāt, kā Horvātija. Vai spēlētāji, kas spēlē sēgolvēbolu, viss ir apzināti? Nu, protams, ka viss mēs nevaram apzināt, bet kā jau Vitālijs teica, ka mēs paši džekli viņus uzrunājam uz ielas paziņas, un pamazām klāt nāk vēl daudz 2-3 spēlētāji klāt nākuši. Tad jau tagad rudenī atkal sāksim gatavoties, tas kodols, būs tie jaunie, profesionāls treneris, liela pateicība Vitālijam, ka viņš uzņēmās to principā tā uz entuziasmu pamatiem palīdzēt mums gatavoties. Mēs tās treneri, mēs arī nekur cēluši to savu latiņu augstu. Rezultāts ir tāds, kāds ir šobrīd. Mēs cīnīsimies pēdējās 3 spēlēs, un parādīsim, ka mēs esam atbraukuši no Latvijas. Sadzulē mums Latvijā ir normālā līmenī, priekš tām iespējām, kāds mums ir. Paldies, jums ir pa sarunu. Rami. 3, 4, 5!